Sveiciens! Mani sauc Rūta, mani vīrs Jānis un mums ir divi brīnišķīgi bērni. Rēzija, kurai šogad paliks 6 gadi un Lūkas, kuram tikko palika 1 gadiņš. Jā, arī mēs piedalījāmies sadraudzības mēnesī. Kāpēc? Principā galvenokārt tāpēc, ka bērniem, manuprāt, šajā Covid laikā ir tik ārkārtīgi maz iespēja būt vienam ar otru kopā, kas viņiem ir tik svarīgi, varbūt pat daudz svarīgāk kā mums pieaugušajiem. Tāpēc mēs cenšamies radoši kaut kur iesaistīties, lai bērni redz, ka nekas jau nav beidzies, ka mēs varam būt kopā arī citādāk. Un jā, mēs aizpildījām anketu un janvāra beigās Anita mums atsūtīja kādu informāciju par kādu ģimeni. Mēs personīgi viņus nepazīstam, tēts attēla brīnišķīgi ģimene ar mammu un tēti un diviem maziem puisīšiem. Aprakstiņā bija rakstīts, ka ģimenē garšo cepumi un ka bērniem patīk skatīties Blēzi Multenīti. Un tad pienāca šis februāra sākums, atnāca atgādinājums, kad ir šis sadraudzības mēnesis, un mēs sākām tā kā domāt arī, nu, ko mēs tu varētu darīt, kaut ko uztaisīt, kaut ko uzcept. Un tad sakrīt tā, ka es kaut ko darīju datorā un pēkšņi izleca reklāmu ar cepumiem. Un es atcerējos, ka ģimenei taču garšo cepumi. Un nolēmām tā kā sagatavot mazu paciņu ar cepumiem un nosūtīt viņiem ar kurjeru. Jāsaka sirsnīgs paldies Anitai, kura visu šo sadraudzības mēnesi bija mums starpnieks. Padeva Anitai ziņu, Anita tālāk šai ģimenītei, lai tā kā nenobīstās, jo pie viņiem atbrauks kurjers un atvedīs paciņu. Un zinu, ka viņi bija ļoti, ļoti priecīgi par šiem cepumiņiem, jo, ja nemaldos, viņi tieši tajā laikā arī bija saslimuši ar Covid un droši vien arī nedaudz nelāgā omā. Tā kā tas bija ļoti svētīgi. Un kaut kad, tā kā pienāca jau mēnešu beigas, bija tāda sajūta, ka nav īsti kaut kas līdz galam izdarīts. Bija tāda iekšējā tā sajūta, ka gribās vēl kaut ko, un arī šī ģimenes foto bija tik ārkārtīgi uzrunājoši, tik mīļš, ka vienkārši gribējās vēl kaut ko izdarīt. Un es biju tieši iegājusi tā kā Amnis Veikliņa mājaslapā kaut ko sev laikam meklēju un atcerējos par šo ģimeni. Iegāju pie spēlēm, izvēlējāmies bērniem tādu domino, un tur bija tāda skaista rāmīša ar tā kā salmiem uzdrukātiem, un palasījām tā ātri, un vienu uz dūlu atklāt sakot izvēlējāmies, samaksājām, un sarunājām, ka šai paciņai atnāks pakaļ tā kā cits cilvēks. Un kā izrādās, ka ģimene bija aizdevusies pakaļ, viņam tas bija ļoti, ļoti, ļoti liels prieks, jo psalms rāmītī, kas bija 23. psalms, ir izrādās viņa ģimenes vadmotīvs. Tā kā bija tā sajūta, ka Svētais Gars tiešām darbojās un viņš palīdz saprast, kas ir tās lietas, ar ko mēs otru varam iepriecināt, un mēs esam ļoti pateicīgi par šo laiku. Tā kā liels paldies par šo iespēju, un mīļie draugi, nebaidīsimies būt avantūriski nedaudz un izmantot šīs iespējas, ko Dievs mums dod. Paldies!